Pirmdienas vētrā cietušas ir arī elektrības ražošanai uzstādītās saules paneļu sistēmas, kur krusa bijusi stiprāka. Tur paneļi pat sasist pilnībā. No plašākiem bojājumiem saules paneļiem pasargājas vien tas, ka Pierīgā, kur paneļi uzstādīti, visvairāk stihija neplosījās tik spēcīgi kā citviet Latvijā. Vairāk par to stāsta Odita Krenberga. Šajā Tērvetes pagasta zemnieku saimniecībā Vectēguļi saules paneļi tika uzstādīti vēl pavisam nesen, tikai pagājušajā gadā. Un šajā vētrā ir faktiski iznīcināti trīs no šiem paneļiem, bet bojāti ir arī citi. Principā ir tā, ka visa sistēma, es pieļauju, ka viņi nedarbojās. Jā. Vētras laikā mājās nebijis neviens. Saimnieki saka par to, ka paneļiem kaut kas varētu draudēt, iepriekš nekad pat nebija ienācis prātā. Un es tom brīci noklausies no rīta, kad būs briesmas. Un tad es savas puķas pabāzu pažobelē un tās ir dzīves. Tās izglābās. Toties nolausti ir 200 gadīgie dzimtas senču stādītie ozoli. Zaudēt arī lielākā daļa labības ražas. Šeit jau vairs nav nekā. Nekā var paņemt vārpiņu. Tu tukšs vārpiņas. Labības šķūnis ne tikai palicis bez jumta seguma, bet ir nobīdījušās pat betona sijas. Krusas caursisti arī biezie betona akstiņi. Tādēļ drīzāk brīnums, ka no saules paneļiem tikai trīs ir pilnīgi sašķaidīti. Varbūt leņķis bija veiksmīgs mūsu gadījumā, kad ir tikai tik maz procents sadauzīts no viņiem, bet... Nu, posts ir. Vai viņš kaut kā no sāna gāja? Viņš ļoti horizontāli gāja. Ja tur ir vismazākā plaisa, tas arī būs jāmaina. Labā ziņa ir tāda, ka konkrētajā gadījumā klientam bija apdrošināti šie saules paneļi, jo mēs visiem elektrum saules paneļu klientiem nodrošinām pirmo gadu apdrošināšanu bez maksas līdz pat 20 tūkstošu vērtībā. Līdz ar to tā summa pilnībā nosegs šos te bojājumus. Eksperti, apskatot paneļus tuvāk, secina, ka visticamāk, ja panelim trāpa kaut vai viens dūras lieluma krūsas grauds, tad pēc tam jau pārējie to pilnībā sadragā. Šādos gadījumos nedrīkst riskēt un atstāt sistēmu pieslēgtu strāvai. Virspusē rūdītais stikls, kas viņu aizsargā. Ja viņam ir plaisas un viņš ir tā kā sašķēdīts, tas fotoelements pirmkārt strādā viss, otrkārt viņš ir nosacīti tā kā drošs, bet līdz brīdim, tā kā šeit ir, kad viņi jau ir izliekušies, tad visdrīzāk tā kapsula un fotoelements arī ir traucēts. Tur var kaut uz kaut kādā brīdī īsoties ir ceļš, tad, kad sāks lietas. Tāpēc mēs nevaram viņu atstāt ieslēgt. Jā, jā, jā. Nē, es tāpēc arī zvanīju, lai pieņem to lēmumu. Tad... Jā, mums pieteikt to nelaimu. Šo māju īpašnieki bija pirmie, kas pieteikušies zaudējumu atlīdzībai par bojātiem saules paneļiem. Bet mēs jau šeit braucām un redzējām arī citus objektus un visdrīzāk varētu vēl šis te skaits pieaugt. Pēc Latvenergo sniegtās informācijas Latvijā lielākā daļa saules paneļu ir uzstādīti Pierīgas rajonos, kur vētra nebija tik spēcīga. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.